Centralizēta digitāla iepirkuma platforma. PPU redzējumā tas ir nesaimnieciski, ka katrs valsts uzņēmums, katra ministrija, katra pašvaldība un katra valsts institūcija izsludina iepirkumu tikai savā mājaslapā. Centralizēta platforma visu valsts iestāžu iepirkumiem padarītu valsts aparātu efektīvāku, jo tiktu likvidētas neekonomiskas redundances. Ar mazāku IT speciālistu darba ieguldi varētu sasniegt daudz labāku valsts iepirkumu pārskatāmību jebkuram interesentam. Ērtāk un vienkāršāka iepirkumu atrašanas iespēja novestu pie lielāka skaita piedāvājumu ar atraktīvākām cenām. Valsts iestādēm būtu iespēja izmantot automatizētus formulārus iepirkumiem, kuri atkārtojas ik pa laikam. Samērā bieži pielietoti iepirkumu paveidi tiktu no sistēmas identificēti kā populāri un no tiem tiktu izveidoti parauga formulāri. Tas padarītu iespējamu to, ka vietnes algoritmas piedāvātu parauga formulāru iepirkuma iesniedzējiem. Tas galu galā novestu no vienas puses pie augstāka valsts darbinieku ražīguma, jo iepirkumu komisijas varētu ietaupīt laiku, izmantojot automātiski sagatavotus paraugus. No otras puses tiktu mazinātas iespējas manipulēt iepirkumus, nosakot kaut kādas specifiskas prasības, kas tāda tipa iepirkumiem ir netipiskas. Centralizētā iepirkuma platformā varētu redzēt, kādas izmaiņas ir veiktas standarta formulāram un kā iepirkuma komisija to ir izskaidrojusi. Tas ļautu vieglāk identificēt iepirkuma manipulāciju, jo šāda korupcijas forma ļoti bieži ir saistīta ar ļoti īpatnēju iepirkumu prasību noteikšanu, kuras pēc iepriekšējas norunas ir tieši pielāgotas konkrētam iepirkumu konkursa pretendenta. Caur iepirkumu sistēmas manipulāciju iespēju mazināšanu tiktu mazināta ļoti negatīvā attieksme pret iepirkumu procesu.